Es ilgi pannu. Man ir nopirkt bakām. Tur ir nopirkt. Nu, ir. Sūgais lāpstiņ. Es vienkārši gribēju kā vistu pirkt. Tu viņi maksāja 2,25 un te sūgai maksāja 2,65. Nu, kā vistu man nepatika. Nu, cūguļi, nu, bišķi nocinot. Nocinot, nu, bet, nu, tā, zemāk cēr. Nu, jā. Īstenībā viņi, nu, jā. Labi, nu, uzklūsim. Klausim. Es neesmu šito gulašu taisījis. Tā. Tā vajadzētu uzlikt. Es uzliku otrā reiz ūdeni uzlikšu esu. Ko mēs to varētu? Mēs varētu. Vajadzētu. Nu, vispār viņi izsiekšā tie gulašu. Nē, nē, gulašu vajag šito ņemsim lielāk. Lielāk katliņam. Šito ņemsim šito. Tā, paši gulašs. Jā, pietiks šitas kapeņš. Tāds, vienas kalo. Un ilēt ūdeni. Mēs ilēsim ūdeni. Ok. Un lai sildās ūdens. Vāk, ilēt mirsu. Tā, tas sildās. Tā, gulašs. Tā, kas mums ir. Es neesmu taisīt gulašs. Šogad taisīt pirmo reizi. Pagaidz, kas pārsēc, ka uztaisīt. Tā kā, nu, kaut kādi gulaši. Nekās, kādreiz taisīt bieži. Kādreiz taisīt bieži. Bet tagad kaut kādi... Tā, paņemsim kaut kādu šķīvi. Es sagriezu gadu. Tā. Es nezinu, kaut kādās. Tā šķīta tā iet. Griešam šitā. Es domāju, nu tāds, kaut kāds tāds gabals. Tāds gabals iztaisīšu. Nu, tik liels. Tur tāds sīpsls. Nu, šeit pagriežam. Okay. Nu, nekā pānā, nu jā. Ok. Viš tā, kad te vajag labi. Es gribēju, nu, 6 gramu šeit ir, jā. 6 gramu, es gribēju tik visu tik gabalu. Nu, laikam, negribēju griezt. Tur bija gabalu pa kilogramiem. Kilogramus bišķi vairāk. Šis, nu tāds, šis nav tas pats labākais, man kā gribēju, bet es gribēju 500 gramus gribēju. Pienam pašam 500 gramu gaļas, apēstis daudz. Īstībā maksā tikpat daudz, cik pa eiro 60 samaksāja par šito. Eiro 60. Normāli, pelmiņu nesināku, šitā kaut pelmiņas nenupika pat tādu cenu. Tas ir fakti. Ja tā pastāsts. Ja tad labāk viņš var gaļu pirkt. Tā. Ok. Kaut kā tā, ok. Šis kabārši tā paliek. Tā. Iztīrim. Tā. Paņemam avīze. Kur te ir? Kur nes vārds? Kāzes. Mājas sienas uztraukt nerada. Tā, vecā Rigma Hiri. Ja es mazgātu, tad gaļ deklāt šausmīgi. Tā, bišķi. Ja viņi mazgātu pānu un bērži, tad vienkārši tur viss deg klāt. Tā kā labāk ir nekur.
neko nemazgāt. Noslauci. Tā normāli. Tā. Vajadzēt. Kur man brūla eļļa? To, kur te? Man vāciņš pazūk. Brūla eļļa baigi vērti topā. 3 eiro. Tikai es man kas 3,69 piku. Būs ienapēr kāds pa 3 eiro. Kāds 4 štādus pat būs ienapēr. Tā, pa daudz eļļa. Nē, es mērķi stēsišu, nevar daudz. Tik un daudz. Jo es mērķi stēsišu. Un vai tā gaļa normāli arī cepās. Tā ir bibrams sāli. Neprasti tikšu panā. Tā. Nu, kā tur ir? Nu, vajadzētu, ka... Pēc tam mēs izdomāsim, ko tālāk arī. Es pat nejūs, kur man čības. Tā čības. Ir uzkrasējis tas. Nu, ir. Nu, jā. Uzkarsēs. Tad viņi ir uz augstu pānu, tiks tad viena piedeks. Nu, negribēj man viena piedeks tādu gāju. Gās, kas ir kārtīgi. Labi. Te varēja draugu uzkarsēt, bet nu labi, būs to. Tikā jau varēja lēst. To ir paldies. Tā būs. Vai tikā varēja smakā griezt īstenībā. Tad es gribēju tā pilāk dobu. Sēdnēs. Tiek varbūt viņi sarausies tā gaļa. Es tikai domāju, ka viņi sarausies tā. Tā. Nu, gaļa nekāda. Tā. Čipars uzbira virsū. Tā, pipars, labi. Tā, višķi. 25 minūtes pār 5. Nu, pēc 10 minūtes pasīstamies. 15 minūtes. Citā. Jā, iepēc tuvāk. Nu, ūdens ir daudz. Ūdens ir daudz. Un ko vajag gaidīt no topa? Nu, tā kā īstenībā gaļai, nu, burkāns sagatavoja pa to laiku, un cipuliņas divas. Ko gribēju pateikt? Gribēju pateikt to, ka pēc ierauts saņems noteikumiem, vismaz kādu gadus, 5-10 gadus atpakaļ, bija norma, nu, limits bija 10%, varbūt pie gaļas tikai špricēt 10% no masas. Bet es nezinu, kādu pieķertas, nu te ir vairāk 10%. Te, nu, tas ir, varbūt ir 10% īstenībā. Tas 600 gramiem, tas 61 glāze ar teikt ūdens piešpricēt. Nu, tā glāze izvārīsies. Nu, 60 ml, nu, tas pusglāze. Labi, prādīšu kā cepās. Šitāt variants tāds, šitas, kas, ko liek klāt tie tātu kā sautā. Un kā viņš sauc? Ko man tu kaut ko tāds ūdīt? Tie tātu kā sautā. Sojitā ir, kas tu deg klāt. Tas ir ibīzinātais, viņš vienkārši deg klāt vienkārši. Šitā izstāsts. Redziet, tīri izstāsts, nav ūdens vairāk nekas. Bija jāizvarās visam ūdenim ārā. Es domāju, ka masa samazinās divreiz, tagad, kad
300 gramu tur garis mēmeris, no 6 gramiem. Liek tu pa daudz ūdeni liekas. Un šitādas mēslas, redziet, šitādas. Nu, es nezinu, ka mērķis nelikšu klāt. Nu, kas tā ir par cūcību šitādas? Tāpēc es to gaļu īpaši arī nepērku. Tāpēc to gaļu īpaši. Tā, tā. Nu, labi. Gaļa. Brūna. Es necepšu šī cēlas, bet tur. Vispār sarūk tā gaļa. Tur es liekas vārā. 10 reizes. Dabā, smukai. Izvarās ūdens. Man paliek brūnāk bišķi. Nu, vai pacepās. Jo burkāni tikai apcepšu tikai. Man paliek viņam izvārīties vismaz. Kāds burkāns maksā man? Redzēt burkāns, es bieži nevaredzēt. Alo? Kāds burkāns maksāja apmēram 6 eiro centus. Nu ko, var vērt gašvielas, kur burkānu kaltēt, var arī vienkārši šitā izdēt. Cieti burkāni, jauni burkāni, cieti. Super izbalst, kļē. Kļē, kļē. Tā, labi, visu. Tā. Tā. Labi, to ir gašu kukārt. Jā, man jau tas garo. Man nav tik cerni pipēt. Jā, es tikai. Nē, te nav tik labi. Škoku bija tik labi. Redzēt, ka tiploki man ir. Nē, arī nav tik labi. Man kā man tiploki. Baigi veci. Nā, vien, kitam ir. Ā, šeit bija tiploki. Te bija tiploki šo. Tā. Sāla pišķi. Tā, kamēr cepās, mēs esam sagriķis un griķis, taisīšu griķus, Es nesen nopirku kaut ko griķus, tā formula ziniet, tā, ir mans formula tehnos, vai pusbišu pagriežam,
Tā, formula ir prastā. Bišķies kāds tur. Grūts ir kits bija. Tā. Ņemsim šo pašu glāzi. Es nezinu, cik viņi gramīgi ir. Te ir kaut kāds slīpētais. Un graņonks, nezinu, kur es kaut kur esmu uzslīpis. Vienu glāzi, griķis var esmu. Vienu glāzi, dēļ pusotru. Es pārēdīšos tikai. Tā. Un tagad šitam vajag trīs glāzi. Trīs glāzi ūdens. Viens. Divi. Trīs. Tā. Protams, piebrēm sāli klāt. Šķipstiņu. Rokstu uzkolojam. Tā, sāli tā. Tā, te vajadzētu mīlu. Tā, te vajag kaut kādā piebrēt pār. Par daudz, par nevajag tik daudz kaut kā. Nevajag tik daudz, bet vienu kaut kā. Bet labi, viņi sarausies tik daudz. Jā, pāni, nu tās gaļas vienkārši, nu labi, ir cepās, mēs esam, nu vēl. Principā es bēršu to visu sapaušu, nu bēršu te katliņā, nu tad to pāni būs atsevišķi jātiet. Īstenībā, nu šausmīgi. Nu gaļa tāda, nu, lēta gaļa, īstenībā. Dārda gaļa tā neuzdodās. Tā uzdodās tikai lēta gaļa. Oi, tā, kas mums tur ir? Labi. Gaidīsim, tā pūkstums ir bez 5-6, nu pēc 5 minūtēm, es domāju, pieliksim miltus, vēl 5 minūtes, un tad es tad domāju, ka jau smuki ir. Tā, miltus jāpiebiet tagad. Īstenībā, ja gribētu viš tā skatliņa, nu, ja gribētu tās 4 mētas nebiezu, tad vienu karo tikai vajag. Un kaut kā tā karot, ne, tad tā, tā karot, vajadzētu pietikt. Nu, lai būtu tāds šķīt, un pēc minūtiem vienkārši mēs. Viņi ir bijis, tad vismaz trīs karotas jāliek. Okay. Ja prasās, ka būtu baigi daudz zēļu, vajadzētu vēl vien karot. Bet labi, iztiksim. Pāne ir tik, tie apakšā ir piedēdis viss. Tad būs kasīt ar nāspļiem. Man metāla vienu nav. Ienotie. Tāpēc es izdomāju, ka, nu, citādi man tāda jocīga paliek. Mēs vienkārši piram klāt. Ziniet, kāds tā pāne izstāst, nepatīk, nesmuk. Šis viss jākas dost. Un tas, nu, tur nav iespējams. Tur vienākārt pāna pietecinās, jebkārt pāna pietecinās, tur neko nevajag palīdzēt. Mēģināsim. Tā, liekam virsū te. Un atgriežam ūdeni uzreiz, mazāk to ūdeni, tos ir uz divi uzliekam. Tā gaļa tev izmet pavārīsies. Tad mazāk. Un mēģināsim to vienu. Nē, varēja kāds, nevis, koku pakaut, bet varēja kaut kas šitādi, bet tā būtu šitādi, viss gruži, tie būtu aizgājuši mērķi. Normāli. Es nušpricēju sienu ar taukiem. Jāpīr. Formāli var notīrīt. Tā kā nekāda vaina nav. Un teflona tā neotīrīt, teflona. Tā kā teflonis tīrī. Bet tāds, principā, ja jūs šitādi lēto gaļu pēcēt, nepēcēt nekādas teflona, tam līdzīgi tikai šitādi. Jo var ar notīrīt skaisti. Super. Tagad papīrīt jau vajadzētu.
viss šo izgāst. Šausmīgos atkritumus papīrīti. Vismaz grupu. Šitas viss ir sūdi, kas iztecē no gaļas. Uz stunda. Tā. Redziet, mērķīt te tā vārā siktīgi. Bet tos izslēdz jau, tos izslēdz. Labiet, ja te arī jāizslēdz. Te te ūdenī pišķi vēl ir. Es izslēdz cērā. Izslēdz cērā, pirms kādā minūtē piecā. Tiek te redzēt. Nu, tas krēms tā kā tāds, lai pēc 70-os tu liec, viņš viss neatrealizē, viņš ļoti stabili tā. Es tā buļķojos īstenībā, bet vispār man patīk krēms. Nu, šo mēs ilgi labāk nevar īstenībā. Būs man tur, kur vecklaps jāieslēdz. Nu, kāpēc nevārās? Viena sakot tā, pūkstens ir tik daudz un visi pagatavots, magas pagāļu stunda, vispār jau daudz, vispār jau ļoti daudz. Labu apetīti, tā tas viss izstās, tas bija es, Renārs, 2016. Gads, 6. marts, svētdien vakarā. Paēd un tik daudz paliek. Es pa trešo daļu neesmu apēdis. Nu, griķis puses izēdu. Bet, nu, tas ir bišķi pa daudz. Es pārcentos. Principā, vienam vakariņā vajag vienam cilvēkam ne vairāk kā 200 gramu gaļas. Ne vairāk. Te ir 6 gramu bija. Tā kā, ņemiet to pa labu. Pirmdiena. Redziet, uzdienas laikas viss izdēļas. Palīdz. Nekā uz gaļa atvarāk nav. Viss dibenā. Bet man beidzās grīdus. Un te kāds ir. Kā ir tās, protams. Protams, tās kāds.